起床，好， A little bit comfortable. 起床，好， A little bit comfortable. 起床，好。Next up. For the logical solution. Nu, labrīt, esam Auduro skautā. Esam ieradušies. Jāiet piereģistrēties. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And next up. Arturs. Team number 7, and there's 5 of us. Well, you're the leader. I'm the most colorful one. Team 7. Thank you. Team 8. Team 9. Nu un ko, pēc šī mazā ievadiņa sveiciens visiem atpakaļ Artūra kanālā. Šis ir mans otrais tāds lielāks video, bet šoreiz apskatīsimies to, kā tad mums gāja šajā pasākumā, kas saucās Auduro Scout. Tad nu tā arī pastāstīšu jums, kas ir Auduro Scout. Auduro Scout ir festivāls, nu jau varētu teikt, ka ikgadējs festivāls, kas notiek vietā Daba Laba, kur ir arī ļoti labs īpašnieks, un viņš saucās Reinis Pižiks, nu ļoti kolorīta personība, un katru gadu ir joku pa pilnam. Bet nu tā īsumā tas ir 3 dienu pasākums ar dažādām aktivitātēm, moto entuziastiem, dažādu offroadi braucieniem, izaicinājumiem, orientēšanās maršrutiem, quest spēlēm, darbnīcām, prezentācijām, visādiem moču testiem. Dalībnieki var pelnīt tādus tā kā badžus vai atzīmes, pildot uzdevumus un izaicinājumus. Vakar programmā ir dažādas sociālās aktivitātes, koncerts, stāsts pie uguns, kur prezentācijas pie ar lielo ekrānu. Ir nodrošināta ļoti laba infrastruktūra, teltis, VC, duša, karsta ūdeni, elektrības pieslēguma un citas ērtības. Nu un tālāk griežamies pie galvenā video sadaļas, kur, kā redzat, es aktīvi spaidu savu telefonu, jo mums bija iedots uzdevums, kur bija jāatrod sākumā uz vietas bāzes vietā koordinātas, un pēc tam koordinātēm jābrauc uz noteiktām vietām. Un šoreiz mēs braucam uz pirmo vietu, kas ir motocross trase. Katrā no atrastajiem kontrolpunktiem bija jāizpild kāds uzdevums vai kā komandai, vai kā individuāli. Šajā gadījumā tūlīt būsim pie cross trases, kur vienam no komandas bija jāizbrauc uz ātrumu, un es kā jau ar nelielu motocross pieredzītī pieteicos, ka es to izdarīšu. Es savu braucienu jau biju nobraucis, bet nu aizmirsu nofilmēt. Es izbraukšu fiks ārreiz, ka mēs nebrauc. I will go quickly another one. I forgot to film. No one's riding anyway. Jā, nu šī bija pirmā diena, kad tas motocikls bija manējais, tāpēc, protams, ar viņu nu jau bija pavisam braukt savādāk nekā es iepriekš ar viņu biju braucis. Un plus arī tā cross trasīja tāda, nu, ļoti sen aizmirsta un visu uzmetieni tādi neusticami ar bedremiņos, bet, nu, bija forši, bija jautri. Un mocīts, ar ko es braucu, saucās Kove 800X Rally. Viņš ir ļoti viegls un jaudīgs mocīts, 185 kg slapjais svars un 95 zirgi. Stāva kārt! Stāva kārt! Ir uzlikt nākamo, ja? Tā motocross trasīt izbraucām, brauc uz nākamo punktu. Mēs darījām tā, ka kamēr es braucu pa trasi, nākamais jau meklēja kartē nākamo punktu. Vecīt, pirmais brauciens ar šito mocu, ka viņš ir mans. Nu sajūsmā. Noklausījušies sajūsmas sauciens par mani jauno mocu, mēs braucam tālāk uz nākamo specposmu, kurā mums bija jābrauc uz lēnumu. Tagad apskatīsimies, kā citai komandai iet.
Agri, lēnbraukšana tieši tā, kā tev paredzēts, ne? Jā, es esmu maksimāli 5. un pilnu, visu laiku pilnu. Mēģini nesatraumēties arī šita. Agri distanci pēc tevis. Okay, team number 5, ready? Tad, apskatījušies, kā Agri komanda, jeb komanda numur 5 to dara, bija pienācis laiks arī mums uz lēnu braukšanu. Tad nedrīkst pielikt kāju, un ja tu pieliec kāju vai apstājies vai kaut ko tam līdzīgu, tad tu esi ārā. Un galvenais uzdevums ir, kura komanda noturēsies visilgāko laiku līdz finiša līnijai. Lēnbraukšanas sacensību, netika līdz finišam. Nemāk lēn braukt. Kaitai. Tagad braucam uz 3. punktu. Vajadzētu būt piltiņā. Komandas mums priekšā. Viens nebrauc, jā. Nevienu. Bet tad jau kā ģērmas. 20 minūtes pagaidām šie. Vēl 2 moči jādabonē. Paga, moči ir jādaboņa braucējiem pašiem jābrauc. Braucat, vienkārši braucat. Paga vienkārši nevar? tik pieciem mašīnām jāizbrauc, vienkārši tad var manējo var izbraukt viens. Cits? Teorētiski jā, var arī tā. Un ko mēs mēram laiku? Jā. Pirmais, tiklīdz pirmais šķērso starta līniju, tā laiks tiek uzsākts skaitīt. Visiem jābrauc. Visiem pa lielam vienam vajadzētu tad izskriet cauri, lai viņš varētu ar tavu motu braukt. Vai tu tā arī dara? Meitenes neuzzinēties, jā. Klausies, paņem auto, kā man sūtiņā ir cigaretes. Aliņ. Un aliņa 100 eiro vien puguļi. Jā, labi. Cik tu dāsni? Jā, mums dos pēc dzēršana. Ēk, labs sākums. Tā, tu mums ir labi tā meitene, jā? Džeki! Tu nevari palīdzēt. Džeki jau nāca. Tā meitene, vai nē? Tad ir Aliņš šarunāts, plāns izdomāts, tad gatavi braukt, jo visiem močiem ir jāizbrauc pa trasi. Gatavi? Ready? You ready? Šis bija uzdevums, kur, manuprāt, mēs ļoti ātri tikām galā. Mēs abi ar Andru pirmie izbraucām, mēs zinājām to, ka mēs esam ātrāk, ja pārējiem tur bišķi grūtāk. Un tad uzreiz skrējām palīgā visiem citiem. Šeit es dabūju izbraukt ar CF Moto 450, kamēr cits dalībnieks iet palīgā, jo drīkst moci piecelt tikai pa vienam. Es par cik jau biju braucis tādu mocī, tā kā man tur nebija nekas svešs. Citiem liekas, ka jauda nepietiek, bet CF Moto 450 pilnīgi pietiek jauda, ja zinu, ko ar viņu darīt. Un šeit lejā pa kalnu braucot jau var redzēt to, ka cits komandas biedrs palīdz citam, jo, kā jau iepriekš minēju, mocīt celt drīkst tikai pa diviem. Ja tu apgulies, tad tu nedrīkst viens pats piecelt, tev ir jāstāv jāgaida, ka kāds atnāks palīgā. Tādēļ attiecīgi, protams, ar šo CF Moto 450 MT, ar netām piemērotākajām riepām, mēs attiecīgi arī brauc, kad visu laiku pakausī sēdēja doma. Galvenais neapgulties, galvenais, lai nav tā, ka jāgaida uz kādu, lai piecelt modas.
Another one down. Guys, the sign should be written. Viņš neiet. Tad savu darbiņu izdarījis, kā jau kārtīgā komandas uzdevumā devos palīgā pārējiem kolēģiem, kā redzam šeit jau Andris cīnās ar CRF 250L, ko mūsu zviedru kolēģis bija aizņēmies no māsjos, bija satraumējusies un iedeva viņam savu moci, savu ekipējumu, savu visu, savu biļetu uz Auduro skautu. Davai. Nogrums pamatīgi bija jūtams, jo, ja nemaldos, Andrim šis bija jau 3. mocis, ko viņš dzēna. Everything off. Move. Jā, CRF 250L nav tas jaudīgākais mocis visos kalnos vajag pamatīgi ieskrējiem, bet īpašnieks bija diezgan pārsteigts to, kad varēja izbraukt šos smilts ar šo moci. It's the last bike for us, yeah? Just get it done! All done! Jau esam nākamā punkta meklējumos. Aizbraucām, ne tur aizbraucām uz punktu uz beigām. So, you don't know it yet, but you broke your hand. Okay? Tad šajā posmā mums ir jāsalabo kolēģi salauztā roka. Zviedru kolēģim roka jāsalabo. Tātad mums komandā ir ātri braucēji, mums ir gudri braucēji, mums ir ārstnieciski braucēji, mediķi un pacienti. Tā kā mums viss ir sakārtots. Go on! Done! Move away! Tagad mums ir visādi objekti jāved, nenoliekot kāju pie zemes un nenometot objektu. Var palīdzēt nolikt? Jā. Laiks beidzies. Jā? Laiks beidzās, kur jau? Laižam, palīdz noķert citai, Dod. Mums jālaiž nākamo. Kam šitie? Kam šitie? Tie tavējie? Tie tavējie? Kam? Somu zitai? Nu labi, ņem. Nezinu, kur 6. punktu laikam. Vai 5. Vecu somu, kolēģi aizmirsa. Interesanti braukt ar somu klēpī. Bet vismaz zicē vieglāk. Pagaidām kolēģīšu. Nav pārliecība, ka esam pareizi. Viens taču ammājās. Un jau dodamies pašā pēdējā šīs dienas posmā, kur visai komandai jāizbrauc maršruts pa sarežģītu ar kokiem pilnu apvidu, un tas viss jāizdara kopīgi. Mēs tad braucam pēdējā posmā. Iepriekšējā mums bija zīmes jāatrod. Tagad mums ir vienkārši laikam jāizbrauc, bet es pieņemu, ka tā nekas viegls nebūs.
Brauksim un redzēsim. Šajā braucienā mūsu komandas stratēģija ir, kad viens no ātrajiem brauc pa priekšu, brauc zem pēdu, skatās, kur kaut kādas bīstamās vietas, tad lēnākie pa vidu, nu un tad es no beigām savākt un palīdzēt. Opa, jau ar kameru noplēks. Viss, gatavs! Ko pirmās dienas pēdējais posms ir pieveikts, iebraucam Raķikā bāzes vietā. Well done, team! Well done, well done! We are the champions! Perkele! Uz pozitīvas nots pabeiguši šo dienu likās, ka viss ir galā, bet nē, izrādījās, ka ir vēl komandas posmi, kas ir jāizpild, kā šajā gadījumā ir Top Mirrors speciālais posms, kur tev ar vienu roku kājās stāvot ieteicams ir, un rokās turot spoguli ir jāizbrauc specposmiņš, un tad jānodot spogulis savam komandas biedram tālāk. Nu, kad pirmās dienas galvenās aktivitātes ir izdarīts, varam nedaudz aplūkot, kā tad izskatās tā galvenā bāzes vieta, kādas vēl te aktivitātes ir arī Raskala motoservis, kur varēja uz vietas sataisīt savu mocīti, un sākās individuālie uzdevumi. Šeit ir K-moto īpašais uzdevums, kur ar moci aizbrauc trase, var apskatīt arī demo močus, un tagad apstamies, kā tad Agris gatavojas savam braucienam. Tāds saķīgi. Arī es pirms tam biju nobraucis savu braucienu, bet, diemžēl dabūju tikai otro vietu, jo viens vietas mazo mocīti nobrauc ātrāk nekā es. Bet pēc visām šīm aktivitātēm laiks kārtīgam ēdienam, jo tas ir viena no galvenajām Enduroscout lietām, patīkamākajām lietām, kas tur ir viss tā ēdināšana, ko Daba Laba mums piedāvā. Un tad vakar noslēdzam ar dažādām prezentācijām no dažādām moto aprindās zināmām personībām. Un to, kas notiek pēc visām prezentācijām, kad sākās balles daļa, to laikam labāk nerādīt video, tāpēc griežamies uz otro dienu. Nu, un otrās dienas rīts iesākās ar dažādiem workshopiem, kā piemēram šeit kafijas taisīšana vai pirmā palīdzība. Tālāk pēc workshopiem griežamies pie vienas no pilnīgi noteikti interesantākajām daļām, kas ir motoballs. Tagad ir neliels ieskats tajā. Jā, nu šeit Zviedru komanda pamatīgi sagrāva Latvijas komandu, jo ar maziem mocīšiem, protams, var daudz veiksmīgāk to visu izdarīt. Tikko arī piespējas izbraukt ar kvadriņu, paldies K-moto!
Ko laižam Alduro Pathfinderī. Jā, mēs braucam Pathfinderī, citi brauc Questā, tās ir divas dažādas nodarbes. Mēs braucam Pathfinderī, kas ir komandu darbība, kur tev ir specpunkti, īpašās vietas, kas ir jāatrod kartē, bez norādēm, bez jebkā, vienkārši punkts kartē jābrauc. Un, protams, tas viss jādara jo ātrāk, jo labāk. Quests atkal no otras puses ir bišķiņ vieglāks, tur arī ir jābrauc un jāmeklē punktu, bet tas tāds vairāk turistīgāks. Mēs, protams, izvēlējāmies to sportisko variantu. Man komandā bija Agris Kļaviņš un Andris Puķe, abi ļoti spēcīgi un ātri braucēji, tad mēs tā arī visas dienas gaitā normāli lidojām. Alduro Pathfinderī nav noteikts maršruts, tev ir punkts kartē, un jo tu ātrāk savāks punktus, jo labāks rezultāts. Tāpēc nekavējamies un lidojam garām visiem, ko vien var iespējams. Bieži vien tas aizved arī neceļos, jo nav konkrēts maršruts, kur braukt. Pats izdomā, kur un kā braukt. Un dažreiz gadās, ka tas maršruts, kur tu izvēlējies, aizved ne tur, un tu saproti, ka šeit ceļš beidzās, un tālāk ir pilnīgs mežs, tāpēc nekas cits neatliek, kā griezt riņķī. Kā jau tas visiem saprotams, gribēdams ātrāk nokļūt punktā, bieži atopamies vietās, kur īsti nav paredzēts braukt vai nav izbraucams, tāpēc nekas kārtējo reizi neatliek, kā griezties riņķī un pazaudēt tik ļoti vērtīgo laiku. Un tikuši ārā uz pareizā ceļa, ir jāatgūst iekavētais. Punktu. Kur viņš ir? Aizies pa lielajiem ceļiem. Kur mēs esam? domā? Kur mēs esam? 3D? Jā, redz, ka šitais ir uz jūras, ka pagriez. Tā domā braukt? Jā, pa ceļu. Pa ceļu būs ātrāk. Šādi apstāties un plānot maršrutu bija diezgan liela daļa no mūsu Pathfinder izaicinājuma, bet tagad izdomājuši, nosprauduši mērķi un aiziet. Personīgi man otrās dienas Pathfinders patika vislabāk, jo visas dienas garumā dabūjām izbraukāties pa tādiem foršiem ceļiem, tādām smiltīm, tādus tik daudz patīkams skats redzējām. Un pats galvenais tā sportiskā braukšana, pilnīgi prieks visas dienas garumā. Kam gan nepatīk palidot pa šādiem smilšainiem meža celiņiem. Pathfinder punkti bija ļoti interesanti. Tie vēd gan pa dažādām sarežģītu piebraukt vietām, gan pa dažādām interesantām un vēsturiskām piemiņas vietām.
Satikām arī teneris braucēja savā dabiskajā elementā. Šoreiz tā bija Aināra un Arvīda komanda. Kā teneris dzīvo bija, jā? Ātri pastamies kartē un aiziet reisings. Pakaļ āgriem, protams, nevar atpalikt. Šādas dzīves un plašas smilts ir tieši tas, kas mums patīk, vismaz kārtīgi var izplosīties. Satiekam arī fotogrāfu un šoferu, čau Bilijam un Denisam. Tagad neliela paraugstunda iesācējiem, kā braukt pa smiltīm, sasaries uz aizmuguru un galvenais nelaid to ručku vaļā. Jo, ja tu iemācies braukt pa šādām smiltīm, tad ir tāds kaivs, tāds prieks pa viņām braukt. Izbraukājušies pa smiltīm, nokļūstam Irbenē, jeb Zvaigznītē, kādreizajā Krievu armijas pilsētā, bet braucot tur pamanām kaut ko ļoti neierast. Ir nenormāli daudz mašīnas, kāds esmu šeit bijis vairākas reizes un nekad tik daudz mašīnas neesmu redzējis. Apstājamies, lai noskaidrotu, kas te kā notiek, un izrādās, ka šeit notiek airsoft spēle un viss poligons ir pa lielam slēgts. Ātri, jā, es domāju, ko darīt, jo mums punkts ir iekšā tur teritorijā, kas ir aiz zīmes. Bet tā vajag iebraukt īstenībā, mēs varbūt būs vienīgie, kas savā. Un tā dzimst ģeniāls idejas. Daram. Nu, aiziet? Tad kopīgi apspriedāmies, izlēmām, ka mēs esam pietiekami krāsaini, mums ir pietiekami daudz bruņas, lai mums tie maskās un kamuflāžā stērptie čaļi nebaidītu. Izdomājām, braucam tik iekšā. Viņiem ir spēle, mums arī ir spēle. Nu, punktu savācam un tikpat drosmīgi braucam atpakaļ. Tādā pašā garā tā lielākā dienas daļa tika pavadīta Auduro Pathfinder spēlē. Visu dienu braucām foršām vietām, meklējām punktus, un nu jau pavisam gandrīz ir laiks doties mājās. Šeit sastopām vēl kolēģis. Un tad ir laiks atgriezties bāzes vietā un ķerties klāt interesantākajai vakara daļai. Auduro Scout 3. diena ir klāt. Vakar bija pamatīga balle, apbalvošana un viss tādā garā. Un šorīt viss tādi ļoti mierīgi, lēnām un nesteidzīgi vācās, gatavojās. Šobrīd arī notiek workshopi, jeb apmācības par pirmo palīdzību. Un vēlāk noslēguma ceremonija. Un tad jau dodamies izbraucienā. Ir 3 dažādas kategorijas izbraucienam. Mēs, protams, brauksim to grūtāko. Tur vispār nav jautājumu. Un tā, vēlāk viņu redzēs, kā mums iet. Pēc sestdienas palīdz tā apmeklētība uz karogu noņemšana pats pa sevi saprotams, ka ir pašķidri, jo viss gatavojās un ģērbjās priekš kārtīgiem braucieniem atkal visas dienas garumā. Un aiziet sarežģītā maršruta grupai. Tas ir neietļe! Vēl pat 5 minūtes nebijām braukuši, kad sākās jau pirmie sarežģījumi. Daži braucēji bija pārvērtējuši savus spējas un cik izaicinošs tas brauciens būs, jau bija palikuši un uzkārušies pie pirmā smilšu kalna. Tad, kādu brīdiņu pagaidījām, sapratām, ka braucēji nenāk tuvāk,
bija laiks doties atpakaļ, apskatīties, kas tad tur īsti notiek. Enduro Scout 3. dienas hard grupas izbraucējs. Mēs esam nobraukuši no aptuveni kāds 500 metrus. Jā. Labs sākums. Kājās, kājās! Un, kad beidzot visi bijām sagaidījuši augšā, tad varējām doties tālāk pa foršiem ceļiem savā hard izbraucienā, bet sākums mums nebija baigi labs, un tas noteikti atspoguļosies arī tālāk visas dienas garumā. Un nepagāja ilgs laiks, kad jau bija nākamā apstāšanās, jo šis bija tikai sākums, kas laicīgi parādīja to, ka šis būs nevis hard grupas izbrauciens, bet hard grupas remontēšanas apmācība. Jo vienam braucējiem parādījās, jeb drīzāk teikt, pazuda bremzes, un tad, protams, visu kopīgi viņas labojām. Bet pārsteigumi tikai sākās. Šeit bija tāda forša odziņa, šim braucienam bija jāizbrauc caur tādai peļķē vai dīķim, vai kā viņa nosaukt, kur ļoti daudz neizbrauc cauri. Es izbraucu, jo es jau te biju braucis, bet tiemēr ūdens tur bija daudz dziļāks nekā iepriekš. Dziļi tur taču nav. Pa dziļam tur nav jāuztrauc. Tā ka necik. Bišķi pannai pār, es teiktu, šitā varbūt. Šitā? Kāpēc tu tā mēri? Nē, no zemes. Kāpēc no zemes? Lai es saprotu, cik man līdz gaisa filtram pietiek vai nepietiek. Un kur tev gaisa filtrs? Sānā tur? Ja tu lēni brauks, tur taču nebūs tik tālu. Tad kārtējās tehniskās ķībeles sariktējuši, kas gribēja izbraukt cauri ūdenim, laidām tālāk mūsu hard braucienā. Citiem tas hard grupas brauciens bija tāds hardāks, citiem likās viņš samērā vienkārši, jo bija diezgan daudz grantens un ik pa brīdim tikai šī tāds peļķīts, kas bija, kā redzams, ir diezgan viegli apbraucams,
Un tad beidzot maršrutam sākās tā hard sadaļa, bija tādi sakrituši koki, kuriem jātiek pāri, katrs tur izvēlēs savu interesantāko ceļu, salikām mazas kociņas, lai visiem vieglāk, un tad bija šoviņš katram pastīties, kā tad katrs tiek pāri. Varēja jau labāk. Varēja. Nu, un tā bija katrs nedaudz sarežģītās vietas. Krauja. Jā, tas traujā. Vajadzētu kaut kā tā, ne? A te var braukt. Arī, jā. Oi, bļā. Vēl ar dubļiem nometās. Tāpēc, ka te, ka redz braucam uz to galu. Tad nu uzbrauc skalniņā, sagaidīs, ka pārējie tiek augšā, ņemāmies tālāk. Bet... Un tagad visi jūtīgie un mazie bērni aiztais ausis. Ej, dīrs, bļaļ, zaļa bal, bļaļ. Bļaļ, nu pesi ārā. Jep, kā jau iepriekš minēju, tehniskās ķibeles mums visu dienu nelika mierā. Arī tagad es dabūju braucienu vidū mīksto. Nu, jābrauc pie pārējiem un tad jau izdomāsim. Man nekā nav. Bet īstenībā Arčs diezgan nav. Agis viņa izpīs vienīgais uz montēšanu. Te man sejā var redzēt to stulbo sajūtu, kad tev pašam nekā nav līdzi un jāceras citu labklājību. Tev kāds tev tur atstāj? Ja sakam, ka šis viss bija tam, ka paredzēts apmācību daļa, ja? Jā. Ātrāk paraugu stundu riepu montēšanā pabeigta, varam doties tālāk. Bet vai atceries, ka es iepriekš minēju, ka tehniskās ķibeles mums šodien diezgan labi moka? Būs vēl. Tālāk jau visi iebraucam degvielu uzpildīt, kam tur vajag, kam nevajag, bet mēs šajā brīdī vēl nezinājām to, ka braucienam vēl neesam pa trešdaļu nobraukuši, kad visticamāk mums jau viņš beigsies. Jā, nu iebraucot degvielas uzpildes stacijā, sapratām to, ka vēl vienam mocītim ir cauri riepa, kuru tad mēs kaut kā mēģinājām salabot. Vienreiz salīmējām, tas neturēja, tad iepūtām putas un tas kaut cik turēja, tad domājām ātri un fiks mūkam prom, cenšamies tikt uz bāzes, jo mums jau bija vēls vakars un visiem bija aptikuši tās tehniskās ķibeles.
Kādu brīdi visi kopīgi braucām, bet mūs tikko svaigi līmētā riepa diemžēl neturēja, tāpēc apstājāmies, visi sarunājām, lai čalis brauc pēc savu busa, un mēs pārējā devāmies uz bāzes vietu. Tad jau pavisam nesteidzīgi atgriezāmies bāzes vietā, jo Auduro skauts mums bija beidzies. Sakravājām močus, atradījāmies viens no otra, palīdzējām citiem, kas bija iestrēguši dubļos vai kuriem akumulātori bija nosēdušies. Liels paldies Auduro brigādē un visiem iesaistītiem par šo foršo pasākumu. Noteikti iesaku visiem apmeklēt un pilnīgi noteikti tiekamies nākamgad.